Re, viss ēters ir te! Pēc rudens brīvlaika tāls pamatskolas skolēni savā skolā neatgriezās. Pirmo reizi skolas vēsturē sākta ēkas renovācija, tāpēc mācībām tiek izmantots vietējais bērnu un jauniešu centrs, draudzes nams un citu skolu telpas. Savukārt vecāko klašu skolēni nu ik rītu mēro ceļu uz netālo Vandzenes muižu, kur apdzīvo iepriekš likvidētās skolas telpas. Pulkstens ir pusastoņi no rīta un vēl pustumsā Talsu pamatskolas audzēkņi steidzas uz pirmu no trim autobusiem, lai dotos uz 20 km attālo Vandzeni. Saraksts izveidots pēc rotācijas principa, kas nozīmē, ka ik pēc pāris dienām bērniem ļauts pagulēt 40 minūtes ilgāk. To var novērot arī pirmajā mācības stundā. Daļa skolēnu pievienojas brīdi vēlāk un skolotāji par to nedusmojas. Jā, nu skolotājiem jābūt ļoti elastīgam un jāsaprot situāciju, kādā mēs esam, un bērni arī saprot, tā kā nu, tas tāds sarežģījums nerada. Ir diezgan viegli piecelties. Nu, cik daudz tev sanāk celties ātrāk? Aptuveni pusstundu. Nav tāds sajūta, ka es katru dienu braucu tā kā ekskursijā? Ir. Pirmā reize bija. Talsu pamatskolā ir 103. Gads un nopietna renovācija tajā nekad nav bijusi. Jo pirms dažiem gadiem būveksperti to atzinuši par fiziski novecojušu, tāpēc šobrīd šķiet dīvaini, ka bērni Vandzenē priecājas par sporta zāli un ģērtuvēm, kas viņu skolā nekad nav bijušas. Savukārt mazākie bērni izvietojušies pa dažādām vietām Talsos un mājvietu atraduši pat draudzes namā. Bet kur ir foršāk, īstajā skolā vai šeit draudzes namā? Nu, pagaidām teneriju, bet nu, tad, kad sataisīs mūsējo skolu, jau tur būs. Man liekas, ka ļoti būs lielāka klase, būs baltāka un nebūs nekāda caurumi sienās. Jums bija sienās caurumi? Dažās klasēs, jā. Pirms dažiem gadiem līdzīgu pieredzi jau izdzīvoja Talsu valsts ģimnāzija, taču mācīties viņu iepriekš izmantotajās telpās vairs nebija iespējams, jo tā šobrīd neatbilst ugunsdrošības prasībām un citas izmanto ukraiņu bēgļi. Mācības galvenokārt notiek vienā ēkā, atsevišķi jāmēro vien ceļš uz mūzikas nodarbībām un sportu. Paspēt varot, tik vien kā dažiem slinkums iet, taču starp vairākām ēkām jāpārvietojas daļai skolotāju. Teiksim, ja man jābrauc uz Vandzeni, kas ir tālāk nekā Talsos, tad pa to laiku varu kaut ko palasīt, pagatavoties. Talsu pamatskolā septembrī mācības uzsāka gandrīz 280 skolēnu, taču šobrīd renovācijas dēļ neliels skaits izglītības iestādi mainījuši. Tā īsti nav izpauduši to iemeslu, bet visticamāk tā varētu būt šī neērtība braukšana ar autobusu, teiksim, no Talsiem. Uz Vandzeni, no Vandzenes, atpakaļ uz Talsiem. Pašā Talsu pamatskolā šobrīd gan valda klusums un remontdarbi tajā varētu sākties tikai nākamnedēļ. Atgriezties savā skolā, audzēkņiem vajadzētu tieši pēc gada. Sanita Liepiņa, Tereza Matisone, TV9 pakalni.